Ekonomika laikam tomēr būs viss tas aktuālākais, ar ko tad mēs nodarbosimies visus nākošos gadus, rēķināsim, skatīsimies. Un tieši tāpēc studijā Ģirts Rungainis, investīcija baņķieris, IBS Prudentija partneris. Labrīt! Labrīt! No 2011. Gada budžets daudz šķēpulaus spriest, vēl šobrīd arī daudz dažādu viedokli, labs, slikts. Jūsu vērtējums izdarīts viss kā vajag, papildinājumi, jūsuprāt, ir vēl vajadzīgi, droši vien, ka būs. Droši vien, ka būs nu, politika un droši vien arī budžets ir kompromisu rezultāts un skaidrs, ka valdība grib pēc iespējas mazāk griezt sāpīgas un sociāli jūtīgas lietas, kā arī neaizskart visskaļākās interešu grupas. Un attiecīgi tas budžets ir tāds, kāds viņš ir piedāvāts, respektīvi naudu ņems vēl no turienes, no kurienes jau tiek ņemts, no tiem, kas maksā lielākā mērā. Principā, protams, palielināt patēriņu nodokļus, es uzskatu, ka tas nav nepareizi, jo mums vēl projām ir nesabalansēts tekošais konts, respektīvi, principā, mēs importējam vairāk nekā eksportējam, un ekonomika atjaunoties, tas risks attiecīgi atkal pieaugtu nesabalansētībai, tā kā patēriņš nevar būt mūsu ekonomikas attīstības pamats, pie tā mums ir jāpierod, un līdz ar to patēriņu nodokļu pieaugums nav nekas traģisks. Jā, jūs minējāt, tad mūsu eksports nav konkurētspējīgs, tas ir mazāks nekā tas, ko mēs vedam iekšā. Vai jaunais budžets un vispār vai nodokļu sistēma stimulē to, lai vietējais ražotājs, nu, mēs parasti tiem mazajiem ražotājiem, lai viņam būtu stimuls kaut ko darīt, mēģināt konkurēt, darboties? Nu, tas ir varbūt galvenais pārmetums, ko es gribētu izteikt, un arī daudz saka, ka šis budžets kopumā tomēr atkal palielina nodokļus uz darbspēku. Un kā arī apgrūtina jaunu darba vietu radīšanu, paaugstinot minimālo algu. Un tādējādi mēs neejam virzienā, lai samazinātu šo slogu uz darbspēku un veicinātu jaunu darba vietu radīšanu. Un līdz ar to arī nav nekāda mehānisma, kas atbalstītu vēlamo uzņēmē darbību, respektīvi ražošanu, eksporta spējīgu preču un pakalpojumu radīšanu. Tad patiesībā no jūsu vārdiem izriet, ka valdība tad īpaši nemaz nesatraucās par to, lai rastos šāds mehānisms, kas ražot mums šo eksporta preču, un tai pašā laikā arī naudu un papildus nodokļus. Nu, katrā ziņā mēs to pagaidām nevaram redzēt. Tas slēpjas aiz tā, ka nepieciešams pieņemt šo budžetu ļoti strauji. Un, protams, gribas cerēt, kad šīs atrunas beigsies un katrā ziņā nākamajā gadā un nākamo budžetu mēs ieraudzīsim krietni savādāk, radikāli savādāk ar samazinātiem, katrā ziņā virzinā uz darbspēku nodokļu samazināšanu un mājokļu nodokļu pieaugumu un citiem mēriem, lai veicinātu uzņēmēju darbību šajos te vēlamajos virzienos. Vai līdz šim nākošajam brīdim, kad tiks likts šis atskaits punkts, vai nenotiks situācija tāda, teiksim, Rīgas piensaimnieks, nu, paskatījās uz cipariem, salīdzināja visu pārcēlu sev uz offshore Kaimanu salās. Vai tā nebūs tāda tendence, ka nu, viena daļa ražotāja vienkārši sareiķinās tīri matemātiski, kur atrasties ir izdevīgāk, kur labāk maksāt nodokļus? Nu, Rīgas piensaimnieku gadījumā tur ir vienkārši īpašnieku maiņa, kurai nav nekāds sakars ar nodokļiem, respektīvi šis investors, kurš ir izvietots Kaimanu salās, teiksim, savu šo jurisdikciju, viņš vienkārši palielināja savu daļu. Tā kā es to nesaistīju ar Latvijas situāciju nekādā vietā, tas ir neatkarīgi no tā, kas šeit notiek. Bet attiecībā uz citiem uzņēmējiem skaidrs, ka uzņēmēji vienmēr meklē iespējas optimizēt, samazināt nodokļu nastu, kas viņiem ir. Bet nu, šai lietā ir divas puses. Viena puse ir tāda, ka, manuprāt, reāli lielākā daļa absolūtais vairākums, 99,95% Latvijas uzņēmēji, nevar dažādu iemeslu dēļ savu biznesu nekur aiznest. Ko viņi var darīt? Viņi var izmainīt jurisdikciju formāli šim īpašniekam daudzos gadījumos, lai optimizētu kaut kādas nodokļus un naudas plūsmas, lai izvietotu, teiksim, starpnieku kompānijas citās jurisdikcijās, kurās nosēdinātu līdzekļus no, nu, teiksim, no pārdošanām, kas notiek ārpus valsts vai sniegt kaut kādas pakalpojumus vai kā savādāk. Un tur ir jāskatās, kad šie uzņēmēji vairumā gadījumā staigā pa naža asmeni starp nodokļu optimizēšanu un nodokļu apiešanu, kur viena ir pieļaujama un otra principā ir vairāk mazāk noziegumā. Un tas jautājums, protams, ir, vai valsts ieņēmuma dienests ir spējīgs to izkontrolēt. Jo kopumā tomēr
mums vajadzētu būt patriotiskākiem, man liekas, par savu valsti un darīt visu iespējamo, lai viņi saviest kārtībā, nevis kaut kādā veidā bēgt no viņas. Jūs darbojaties ar investīcijām. Investīcijas ir lauks, kas ir jāpārskata un kur ir jābūt, teiksim, tomēr prognozējumām darbībām. Vismaz, es nezinu, cik tas termiņš, 5, 10, 20, 100 gadi. Ja? Bet kāda šobrīd ir šī Latvijas teritorija? Vai viņa krasi izdalās ar saviem nodokļiem, ar savu stabilitāti no pārējās teritorijas? Vai ir pievilcīga investīcijām? Latvijā nodokļi Eiropas Savienības ietvaros vēl joprojām ir viena no zemākajiem. Un viņi nav būtiski augstāk kā Lietuvā un Igaunijā, neskatoties uz visām gaudām. Fakti to neapstiprina. Un daudzas lietas, arī piemēram pēdējā gada laikā, Latvijā ir palikušas vieglāk un ātrāk izdarāmas. Tā pašā laikā ir skaidrs, ka, diemžēl, uzsākt un veikt biznesu Latvijā ir salīdzinoši nepievilcīgi, kas galvenokārt ir saistīts ar infrastruktūras stāvokli, darbspēka, pieejamību, negatīvo demogrāfijas prognozēm, atkal ar šo ekonomikas struktūru, respektīvi to, ka mums nav pieejama pietiekami liela līdzekļa, lai varētu tērēt, respektīvi no patēriņa viedokļa un savukārt darbspēks bez pieejamības vēl ir nepietiekami augstas kvalitātes. Izglītības sistēma 20 gadu laikā pakāpeniski sabrūk un ražo arvien mazākas zemākas kvalitātes darbspēku visā visumā. Caur to uzsākt uzņēmējdarbību šeit ir vajadzīgi papildus stimuli gan no nodokļu viedokļa, gan no valsts investīciju viedokļa, pie kā nav pietiekami piestrādāt pagaidām. Patiesībā jūs diezgan skarbs vārds veltījāt šobrīd izglītības sistēmai, kuru katru gadu jau tomēr savs izglītības ministrs ir aizstāvējis un teica, ka šobrīd mēs darbojamies progresīvāk. Tas ir to nebeidzamo eksperimentu rezultāts vai kur jūs redzat šīs izglītības kvalitātes latiņas krišanu? Tā ir droši vien liela atsevišķa tēma, bet skaidrs ir tas, ka, ja mēs skatāmies, ko viņa saražoša izglītības sistēma rezultātā, respektīvi, vai tiek radīts darbspēks ar tādu struktūru, kas atļautu strādāt labi apmaksātus augstas pievienotas vērtības darbus, tad atbilde ir, viņš nerada šos cilvēkus, tieši otrādi viņš rada masveidā cilvēkus, kas Latvijā nevar atrast darbu un pārvēršās par ļoti patīkamiem, inteliģentiem, bet mazkvalificētu darbu darītājiem citos tirgos. Tad patiesībā ir noteikti, nav noteikts to profesiju, to zināšanu pieprasījums, kurš tad ir patiesībā nepieciešams. Mums ir ļoti daudz, varbūt, PR speciālistu, ļoti daudz komunikācijas speciālistu, bet nav cilvēku, kur varētu tikt galā, teiksim, ar tiltu darbiem, ar sarežģītām tehnoloģijām. Tieši tā. Tad eksaktās zinātnes ir liela roba. Eksaktās zinātnes inženieri un caur to relatīvi saprātīgāki cilvēki, nevis vienkārši ar tādām mīkstām zināšanām. Standards un Pūrs ir paaugstinājis mūsu to kredīta reitingu. Man vienmēr bijis liels noslēpums, tur tādi burtiņi tiek rakstīti, BB, BB+. Kā tas reāli ietekmē Latvijas dzīvi, finansiālo dzīvi? Tas reāli ietekmē to prēmiju, cik mēs maksājam virs, tā teikt, labāku, bagātāku, pelnītspējīgāku valstu līmeņu par savām parādes saistībām. Un tas, teiksim, varbūt par dažām desmitdaļām procenta samazinās. Šī gadījumā te ir divi efekti. Viens efekts ir tas, ka tātad šīs te it kā drošās valstis īstenībā ir izrādījušās mazāk drošas, līdz ar to Latvija šī te pulkā izskatās drošāk. Tātad nevis Latvija ir varbūt tik lielā mērā palikusi labāk, cik daudz citi ir palikuši sliktāk, piemēram, tās pašas Amerikas Savienoto valstu, gan arī visu Eiropas valstu maksātspēju šobrīd izskatās stipri apšaubāmāk, nekā viņi skatījās kādu brīdi iepriekš. Pirmkārt, otrkārt ir skaidrs, ka no tā smagā kritiena, kas izlikās, kas varētu būt, ir izrādījies, ka viņš nav bijis gluži tik traģisks, kā varēja kādam šķist divus gadus atpakaļ, respektīvi mēs esam nokrituši mazliet mazāk, mazliet mīkstāk. Un iztērējot mazāk naudas un bez lielas revolūcijas un pārvēlot tos pašus politiskos spēkus un saglabājot kursu, un tas ir ticis novērtēts. Bet patiesībā mēs izskatāmies stabili. Citu acīs. Stabili, bet diemžēl netik labi, kā mums gribētos pašiem, jo tas, kas saka, ilgtermiņa perspektīvas vēl projām ir stipri neskaidrs.